Jautājums ir, kāds jūs attiecības ar Deļu uz to aiz jūs, kad jūs pēdējais dejojāt? Pirms nedēļām divām. Kur jaunā noslēgums? Dzimšanas dienā. Labais. Ar dāmu viens pats? Protams, ka dāmu. Ok, es jums novēlu veiksmi un mūsu tradīcija geto ir uztaisīt BAM! Tas nozīmē? Ā, šeit ir BAM! Tas ir BAM! Opa! Vēstpils BAM! BAM! Yes, sir! Vidīja, tīstīs gatavs! Vidīja, gatavā! Vēstpils! Jūs ir jārāda labākais, ko jūs ģimenē radījāt, to rada! Viss labākā, ko jūs varat parādīt, mēs no jums gaidām! Oh, tādu teļu! Aiziet! 3, 2, 1!